Sākoties sarunām par izmaiņām otrajā pensiju līmenī, ekonomisti un banku speciālisti publicējuši savus aprēķinus. Piemēram, Citadel norāda, ka šogad 7 mēnešos pirmajā pensiju līmenī izmaksāts vairāk nekā iemaksāts. Jeb pašreizējiem pensionāriem izmaksāts par 56 miljoniem eiro vairāk nekā nākotnes pensionāri iemaksājuši. Savukārt Svedbank aprēķinājusi, ka ja tiešām pārnes 1% no otrā līmeņa uz pirmo, tad pirmais līmenis iegūtu par 120 līdz 125 miljoniem eiro gadā. Vairāk, bet tas būtu iedzīvotāju personīgā uzkrājuma zaudējums. Arī Latvijas Banka paudusi, ka pārnest 1% no otrā līmeņa uz pirmo nav pareizs risinājums. Latvijas Banka esot valdībā jau pirms gada piedāvājusi citus risinājumus, piemēram, virspeļņas nodokli bankām un pārskatīt to, kā bankas strādā ar pensiju portfeļiem. Šīs kļūdas ir jāmaina, un šis ir labāks virziens nekā samazināt iemaksu otrā pensiju līmenī. Svedbank ieguldījumu pārvaldes vadītāji norāda, ka procentu iemaksu mētāšana no otrā līmeņa uz pirmo reizi jau diemžēl bijusi 2008. Gadā ar līdzīgu retoriku, ka pagaidu risinājums. Teica, ka jā, nu šobrīd tā situācija ir kritiska, ka budžeta līdzekļu nav, man liekas, ka tas ir tas, kas šobrīd skaļi pat netiek pateikts. Un tāpēc otrā līmeņa iemaksas 2008. Gadā tika samazinātas līdz 2%. Un tad bija plāns atgriezties atpakaļ pie 8% un palielināt līdz 10%. Bet uzkrājums otrajā līmenī virs 6% no iemaksām vairs nav bijis. Un tagad atkal samazināt iemaksas, lai varētu samaksāt pašreizējiem pensiju saņēmējiem. Jo šobrīd tas izskatās, jā, pēc īstermiņa lēmuma budžetā caurumu lāpīšanai. Indexo banka šundeļ aizsāka parakstu vākšanu, lai Saeimā būtu jālemj par atteikšanos no šāda plāna. Jau vēstījām, ka nepieciešamie iedzīvotāji paraksti tika savākti vienas diennakts laikā. Tas būs jāskata parlamentā. Iespējams, ka deputāti vienmēr var mainīt, ja ir tāda vēlme. Un izvēlēties kādu citu risinājumu, kā nofinansēt šo nodokli. Un jā, un arī šobrīd arī deputāti neformāli runā arī par citiem iespējamiem risinājumiem. Kādi risinājumi apspriesti parlamenta deputātu vidū neatklāja, bet Latvijas televīzijai zināms, ka runas ir par PVN celšanu. No tāda plāna gan valdība jau atteicās. Uz visa šī fona jautājām komentāru Finanšu ministrijā un saņēmām atbildi, ka vēl jau tikai priekšlikumu skatīs. Pagaidām tā ir konceptuāla vienošanās. Dāvids Frenenfalds, Latvijas televīzija.